Viens mikrofons ieslēgts. Pagājušās nodarbībās mēs visādas gudras lietas runājām. Vai Marta no tā viss kaut ko atceras? Mēs runājām pārdā. Pār raganām mēs runājām. Mēs jau runājām pārdā. Jā, Sindija atcerās kaut ko. Es zinu, ka tu neesi vairākās nodarbībās bijis, tāpēc es gribu noskaidrot, ko mēs no tā visa atceramies. Ragans bija gudrās sievas. Tād mēs runājām par trīs dzīves mērķiem. Atceraties? Sindija, viss tos ieraksts var dabūt. Tie ir mūsu tajā mājas lapā. Tur var visu kaut ko apskatīties. Visas asanas, viss ir mūsu mājas lapā izlasāms. Tajā Zita Dance, .mozello.lv, tur es tik lieku visu kaut ko iekšā. Bija trīs dzīves mērķi. Pirmais – iemācīties atšķirt labu no ļauna, patiesību no meliem, atšķirt, kas ir kas. Bija tāda lieta, Marta? Ko? Jā. Bija. Tad mums bija vēl viens dzīves mērķis. Viņi kopā trīs tie lielie mērķi. Nepiesieties nekam. Sindīgi, tu zini, kā tas ir? Nekam nepiesieties ar savu tādu, nu, uzmanību. Arī, piemēram, nelabas domas par kaut ko arī ir piesaistīšanās. Man nepatīk kāds cilvēks, un tā arī ir piesaistīšanās. Labāk uztveram lietas. Mierīgi, tā kā latviešu tautas dziesmās dzied rāmi lēnām. Ir karš vai ir kaut kas slikts notiek, es esmu mierīgs un nešausminos. Notiek kaut kas ļoti labs, bet vienalga es palieku rāms un mierīgs un netrakoju. Ir labi, ir slikti, bet mans prāts iet lēnu savu gaitu rāmi lēnām. Ja tā kā latviešu tautas dziesmās mēs par to runājām. Un trešais, tas svarīgais dzīves mērķis mums bija sevis izzināšana. Dzīves laikā saprast, kas es esmu, kāpēc es esmu piedzimis, kāds tad man ir tas dzīves galvenais mērķis, kas man ir jādara, uz kurā virzienā jāiet. Ir dzirdēt tāda pasaka, kur vīrs stāv un trīs uz krustcelēs trīs ceļi, ies pa vidu, ies pa labai, pa kreisi. Ir tāda pasaka dzirdēt. Katrā ir kaut kas viņam, nu tā ir krieva pasaka, multfilma. Vajadzētu par to pasaku mazliet painteresēties, kur stāv pa trīs uz krustcelēs, un viņam ir jāizvēlās pareizais ceļš. Tas ir svarīgi. Kādu ceļu noies, tādu rezultātu dabūs. Bet šodien mēs gribējam, es jums gribēju pastāstīt par četriem virzieniem. To ir veseli četri, kuri dzīves laikā ir tā kā jānoiet un jāsaprot. Pirmais, par to mēs runājām pagājušo reizi ar Martiņu, ja, ka bija Marta vēl un vēl kaut kas mums bija. Tā bija iemācīties baudīt. Sanskritu valodā to sauc par... Tā, atslēdzās. Tūlīt mēs pieslēgsimies vēl vienu reizi. Mums ir darbs Zoomā un ļoti grūti ir strādāt ar aparatūru. Ir ļoti grūti novaktēt, kad šīs 10, kad šīs 30 vai 40 sekundes paies. Skolotājiem ir jābūt kā DJ-am. Šādā režīmā strādājot, tā ir baigās spriedze. Jo tu domā, čeko, tā kā tāds štirlits. Ko domā bērni, ko jūt bērni, ko tu pats jūti. Tad tu visus apstiprini. Cits var pievienoties, cits nevar, tad kāds uztraucās. Tā Sindi ir apakaļ. Un Marta ar tūliņ būs apakaļ. Tūlītās mēs Martiņu pagaidīsim. O, tagad tāds dīdžejs, es te ņemos.
Ir Marta, urā! Nu jā, mēs tā kā tā dīdžeja. Ejam tālāk. Marta kā ir pazudusi, kaut kas nekonektējas klāt. Nekas, meitenes, jūs dabūsiet ierakstu, nestraucieties. Visi ieraksti mums ir YouTube. Tālāk, pirmais dzīves mērķis ir iemācīties baudīt. Baudīt ko? Kaut vai to pašu ēdienu. Samierināties un tā kā izbaudīt to, kas man ir, to, ko man mamīte dod, jo viss ir labs esam. Ir tā, Sindī? Vai gribās vēl un vēl kaut ko garšīgāku? Mēs par baudām runājam, Marta. Kādas tev baudas patīk? Un Man cik? patīk dažādi. Nu, vienu, pasaka vienu baudu. Kā, nu, no kā tu gūsti baudu? No darot lietas, kas tev patīk. Kas pat, bet vienu lietu pasaki, kā tev patīk? Zīmēt vai kaut Zīmēt. ko. Ļoti labi. Un Sindijai mācīties sevi vērot, kas bija trešais Man mērķis. patīk skaitīt dažādus tēlus. Tērpus zīmēt. Ļoti Jā, labi. es gribu būt treneris. Superīgi. Un te mēs redzat, nonākam jau pie otrā dzīves virziena, ko sauc sanskritu valodā par arthu, sava pienākuma izpildīšana darbā. Tā lai es varu par to sapelnīt naudiņu un sevi iemācīties uzturēt sevi un varbūt vēlāk arī savus bērnus, kas jums kadreiz būs, savus audzēkiņus, ja jūs būsiet skolotājs vai tērpu dizainers iemācās apģērbt skaisti savus klientus. Ja tā tad jums ir jāmācās nodrošināt savu dzīvi. Tas ir tas otrs virziens, pa ko iet, ka tas virstais krustcelēs stāv. Trešais saucās Dharma. Tas ir mazliet sarežģītāks jau. Dharma vairāk attiecās uz tādu pienākumu pildīšanas pret sabiedrību. Pienākums pret sabiedrību pilda lieli vīri politiķi. Es ievērošu, viņš ļoti, arī prezidents, viņš uzņemas ārkārtīgi lielu atbildību par visu tautu, par nāciju. Tātad viņš pilda savu darbu. Jūsu mammas uzņemās atbildību par jūsu audzināšanu. Tā ir viņu darma. Katrs, bet pie tam katram viņa ir sava, jo jūsu mammas nebūs prezidents, pieņemsim, ja? Par cik viņām ir cita sūtība dzīvē. Varbūt kāds būs vadītājs, varbūt kāds būs, nezinu, mācītājs vai priesteris. Katram būs sava noteikta tāda dzīves pienākuma. Un ceturtais ceļš, pa ko tas vīrs varētu aiziet jau mūžu nogalē, tai pasakā, būtu pilnīga atbrīvošanās, ko sauc par mokšu sanskritu valodā. Bet kas tad tā ir par atbrīvošanos? Tā ir atbrīvošanās pilnīgi no piesaistēm, kad nekas vairs dzīvē neuztrauc, vai ir lietus, vai ir vējš, vai ir saule, vai nav ko ēst, vai ir ko ēst, vai tu pliks staigā, vai apģērbies, tu vienmēr esi apmierināts un laimīgs. Un tad tev vairs nekas uz šīs zemes nesaista, un tu mierīgi vari uzlidot kā eņģelis debesīs, tad, kad tev ir 120 gadi. Reti kurš nodzīvo. Lai nodzīvot garu dzīvi, kas ir jādara? Nu, nevis garu, bet vismaz, nu, garu tas katram savs dzīves laiciņš dod. Bet tādu kvalitatīvu, foršu dzīvi, kas ir Marta jādara? Drīkst uztraukties. Jā. Vai es... Jā. Tieši tā. Veselīga pārtika, veselīga dienas režīms, tie tādi sīkumiņi, bet galvenais ir domāšana, lai jūs nenervozētu par visādiem sīkumiem un netrakotu. Tāpēc šīs te gudrās dzīves mācības lēni apgūsim. Bet lai saprastu, kā tur vispār, kas ir kas, mēs sapratīsim, kas ir prāts, kā tur tas viss notiek, kā tā prāta darbība mums notiek. Mēs pagājušā nodarbībā par to runājām, Sindī. Man liekas, ka mājaslapā es ieliku, vai arī es šovakar ielikšu, es neatceros, man ir tas klipiņš. Tad, kad mēs pārunājam, vai prāts ir vadāms vai nav vadāms. Marta, kā tur bija to prātu? Bija vadāms prāts?
Vai viņš iet šitā, tā kā muša, kuru nevar noķert un novākt? Ir vadāms, jā. Un no prāta darbības tad arī veidojas tās jūsu emocijas, kuras ir vai nu, es nezinu, kaut kādas tur bailes vai šausmas vai bēdas, vai nu pozitīvas emocijas. Un tad mēs taisījām tādu tehniku, ko darīt, ja ir negatīvas emocijas mūsu pārņēmušas. Nu, mums tur ir video par to, var noskatīties cauri manā mājas lapā. Man liekas, kad es visiem arī to pārsūtīju. Es jau vairs neatceros. Labi, meitenīts, jums ir kaut kādi jautājumi? Marta, tu izskaties vienkārši kā no kosmosa. Nu, saki. Jautā. Es jums gribu pateikt, ka man ir klausījusies par tā jogistu, kurš tikai ēd rokas, un katru dienu ļoti sporto. Bet kāds tas jautājums tev ir par to jogu? Kurš ēd katru dienu tikai brokastis un sporto un kustās? Bet tas jautājums kāds ir? Jā, ir tādi cilvēki, kas vispār arī neēd, kas tikai nu, no prānas dzīvo, no dzīvības enerģijas, bet to visi nevar. To nevajag darīt uzreiz visiem, to dar pakāpeniski un tie speciāli tādas uzbūves cilvēki ar tādu psihisku uzbūvi, kuri vispār neēd. Tur ar to dzīves ilgumi tā, ka viņš patiesībā ir katram iedots noteikts laiciņš, tā saka gudrās grāmatas. Bet tā kvalitāte, kā to laiku, kā piemēram tos 80 gadus vai 100 vai 70 katrs nodzīvos, tas gan tad ir gan cilvēku rokās. Cik kvalitatīvi, jo var 100 gadus nodzīvot vispār nejēga un nekā. Nu, slikti var nodzīvot, bet var nodzīvot 30-40 gadus. O! Un tas tur ir tas labums un paspēt izdarīt gan dzīves mērķus, 3, gan 4 virzienos iet. Tā kā galvenā ir tā dzīves kvalitāte. Bet, protams, bieži vien cilvēki saīsina savu dzīvi ar smēķēšanu, ar dzeršanu un ar sliktām visādām ieradumiem, nelabiem. Šie te ieradumi veido raksturu. Un raksturs veido tā saucamās samskaras vai nu, tādus nelabus raksturs. Ieradumi veido raksturu un raksturs savukārt veido kaut kādu notikumu. Ja man izveidojies ieradumi pēc kašķīgs raksturs, protams, kad es sakašķiešos un sakaušos ar kādu, un tas notikums nebūs labs, un tā būs tā sliktā karma. Bet, ja es darīšu otrādi, veidošu sevi pacietību, samierināšos ar dažādām lietām, būšu pacietīgs, gaidīšu, kad pienāks īstais laiks. Tad, kad es savu balvu vai savu darbu augli saņemšu, es būšu priecīgs, labs un gandarīts, un veidosies labais notikums. Es esmu mierīgs, gandarīts. Cilvēki apkārt man ir labi, un veidosies tā labā karma. Un te nu ir tas tautas dziesmas patiesība. Ko tu sēsi, to tu pļausi. Es dzirdēju tādu, ko sēs to pļausi. Nē. Nu jā. Nu tad tagad jūs no manas mutes dzirdat pāruna, ko sēsi to pļausi. Tu nevari iesēt griķus un gaidīt, ka tev ražā izaugs, piemēram, zemenes. Nu nekādi. Nē. Nu re, tā tad to, ko tu iesēsi, es iesēšu tādu sēkliņu. Zīlīti iestādīšu, man izaugs ozols. Bet ābeli nekādas nedabūšu. Ir tā. Skolotāji, tas būtu dīvaini, ja es iestādu zīmes, bet man izaugtu meloni. Tieši tā, un tā dabā nenotiek. Katram notikumam ir savs kaut kāds noteikts iemesls. Ja notiek kautiņš tā, tad tur ir kaut kāds iemesls atpakaļ bijis. Un rezultāts nav labs kautiņš. Sapratāt, meitenes, no kurienes rodās tā karma? Ko es eju, to pļauju?
Ir kaut kas jautājums, un Mārtiņa arī grib kaut ko man pajautāt. Ok, labi. Beidzam šodien nodarbību. Tā saliekam rociņas un pasakām mantru ar mieru sanskritu valodām. Jāpojam. Om šanti. Labi, susariņ. Tad līdz nākošajai piekdienai. Un ja jūs netiekat, lūdzu brīdinat mani, ja, lai es saprotu, jo citreiz kāds ir 5 minūtiņas jāpagaida vai kādam ar tehniku kaut kas aizķēries. Ja, meitenes? Un tikko jums kaut kas savajagās, droši zvanat man un rakstat. Es ierakstu, ielikšu YouTube, tas gan būs pa nakti vai vakarā. Un nākošā dienā jūs viņu dabūsiet, es izsūtīšu visiem. Ja? Labi, viņu viņu. Atā, susuriņ. Atā, paldies, malacīši, malacīši. Jā, paldies, labas brīvdienas. Jā.